ko dara ierēdniecība, kādu uzdevumu ir doti. Un faktiski tas ceļš ir izvēlēts iet, ja jau nevarēja samazināt tādā veidā, kā Dombrovskis kungs to darīja pagājušā gada jūnijā, tad šobrīd ir izvēlēts ceļš, tad apliksim pensijas ar papildus nodokli. Tātad tiek plānots, ka pensijas tiks aplikts ar lielāku iedzīvotāju ienākumu nodokli, un visi, kam apmēram ir virs 80 latiem pensijas, tie maksās. Tādā veidā pensijas tiks samazināts caur nodokli. Tad nevis nesamazināsies tikai uz papīru. Pensijas paliks uz papīra tā, kā viņas jums ir piešķirtas, bet tiks aplikts ar papildus nodokli. Un kāds būtu risinājums? Mēs uzskatām, ka ne tas ir tas risinājums, lai no pensijām, kas ir 80 lati, sāktu, virs 80 lati sāktu iekasēt pensijas. Mūsu pozīcija, apvienības par labu Latviju pozīcija, un mēs esam vienojušies ar pensionāru federāciju par to, ka līdz minimālās algas lielumam, līdz 180 latiem, tā ir neapliekamā daļa. To pensionāram nevajag aplikt ar papildus nodokļiem. Un ir pietiekami daudz citu ieņēmumu un citu sociālā budžeta ietveru. Tātad, pirmais, kas būtu jādara, par ko tā kā arī šķiet, ka darbs tiek veikts valdībā, bet mēs neesam līdz galam nevienu dokumentu redzējuši, vispirms sociālais budžets ir jāatbrīvo no tiem maksājumiem, ka izdevumiem, kas nebalstās uz iemaksām. Bet tad tomēr pensijas ja tās aplikt, izņem ārā, nē, es uzskatu, ka to nedrīkst liekšņi. Aplikt līdz 180 latiem, to nedrīkst aplikt. Šobrīd apliek ar 162 latiem. No 162. Viņi vēlās samazināt faktiski to apliekamos liekšņus pusi. Tas ir daudz lielāku pensionāru daļu pakļaut nodokļu maksāšanai. Mēs esam pret to. Un slieksnes 180 lati nodrošinās sociālā budžeta ilgtspēju? Jā, sociālā budžeta ilgtspēju, ja nu kas nodrošinās, tad tev nodrošinās reāls iemaksas. Un tādēļ jautājums par to, lai būtu darba vietas, lai būtu reāls iekšējais patēriņš, lai būtu iekšējais tirgus atkal aktīvs, ir ļoti svarīgs. Un tas ir jautājums, kas pilnībā nolikts, teiksim, pamests novārtā. Kā jūs vērtējat, ka Aivars Lembergs ir izvirzīts kā Zaļo zemnieku savienības premjera amata kandidāts? No, es neapšaubām vienmēr es teicu, ka tā ir ļoti spēcīga kārts un tā ir tā galvena apdrošināšanās kārts zemnieku rokās. Jautājums ir, vai Lembergs ir piekritis kandidēt. Par ko jūs prāt liecina politiskā vide, vai viņš varētu būt premjers? Tas droši vien būtu atkarīgs no tās, tā iedzīvotāja atbalsta, ko saņemtu Zemnieku savienību. Pēc savām kvalifikācijām, pēc savām spējām, es domāju, ka Lembergs ir viens no spēcīgiem pretendentiem. Kurš būs par labu Latviju premjera kandidāts? Domāju, ka augusta mēnesī par labu Latviju noformulēs savu viedokli. Mums ir vairākas partijas, kas veido apvienību, un teiksim, Šlesverkungs, kas vada pirmo partiju Latvijas ceļu, es kā tautas partijas priekšsēdētājs, Ogres novada vadītājs Bartkevičs kungs, kā ļoti pieredzējis reģionāls politiķis, tāpatām ar milzīgu politisko pieredzi apveltītais Gunts Ulmans. Tie visi ir spējīgi pildīt kvalitatīvi ministra prezidenta pienākumus. Tas būs apvienības valdes, apvienības biedru lēmums vai savstarpēju vienošanās? Nu, šobrīd tas mehānisms ir ļoti salāgots un faktiski valde ir spējīga atrisināt visus iekšējos jautājumus. Par to mēs noteikti izšķirsimies, un tiklīdz tas lēmums būs pieņemts, tas tiks darīts zināms. Kāpēc jūs pats esat pieņēmis lēmumu kandidēt Zemgalē? Tā ir apzināta izvēle. Tā ir tiešām manas apzināta izvēle. Lai arī droši vien varbūt man būtu daudz vieglāk kandidēt Vidzemes apgabalā, kur mums ir milzīgs bijis vienmēr tautas partijas atbalsts, bet Elerts kundze kandidē Zemgales apgabalā, un man šķietos, ka šajās vēlēšanās tomēr ir svarīgi daudz jautājumus izdebatēt man ar viņu publiski. Tas Elertas dēļ jūs esat izvēlējies Zemgali? Vienotības dēļ, vienotību pārstāv šeit Elerts kundze, kā ļoti ietekmīga politiķa, kas gadiem ir slēpusi savu faktisku atrašanos politikā zem it kā redakcionālas neatkarības un tā tālāk šiem skaistiem vārdiem. Nu, tagad ir viņa beidzot nostājusies uz skatuves, uz politiskās skatuves, un es esmu gatavs. Es esmu gatavs daudz viedokļus un ļoti svarīgs Latvijas nākotnei ar viņu izdebatēt publiski. Tad kam un ko jūs šādā veidā centīsieties pierādīt? Šeit neiet runa par pierādīt, šeit iet runa par to, lai sabiedrība iegūtu maksimāli plašu viedokli par to, kādā veidā viens otrs politiķis, kas ir slēpies zem mediju neatkarības,
vārda ir patiesi taisījis arī, varbūt, ja tā var teikt, ķēķi politiku. Tad tas ir principiāls strīds. Es domāju, ka tam ir pamats runāt par principiālu strīdu. Pagājušā nedēļā arī izcēlās nesaskaņas ar bijušo Delnas vadītāju Robertu Putni un bijušo Laikraksta dienu galveno redaktoru tagad vienotības Kandrā Telēti. Putns paziņoja tātad, ka par lietu sargu revolūciju LRT bijusi slepeni vienošanās ar tālaiku premjeru Ivaru Godmani. Savukārt vairāk tiek runāts par to, ka laikā, kad jūs bijāt premjeras LRT's vadītiem Laikrakstam diena bija pozitīva attieksme pret jums, kas vēlāk savukārt mainījās uz krasi negatīvu. Vai jums savulaik ir bijušas kādas vienošanās ar LRT? Nu, es gribētu teikt tā, ka šī Putņa kunga un LRT kundze savstarpējā sarunāšanās apstiprina tikai to, par ko es iepriekš minēju, ka zem saucamās redakcionālās neatkarības itin bieži vien taisīts politisks vienošanās. Es nevaru noliekt, ka es esmu saņēmis savu laiku ļoti izteiktu LRT kundas atbalstu un avīzes dienas atbalstu, kam tika pakārtot visa redakcionālā politika. Un ko saņēma diena par to? Diena, es domāju, ka bija, teiksim tā, gandarīta ar to, ka nenotika jebkāda varbūt viedokļa saskaņošana ar citiem politiskiem spēkiem, ka, teiksim, es biju visu laiku ļoti krašs pretpols arī Aivaram Lembergam. Tāpatām dienai, protams, bija neapšaubāmi svarīgi, lai tiktu izdarīti tie svarīgie darbi, kas mums visai nācijai bija svarīgi. Un Andris Čēle, kā ministra prezidents, to vienmēr darīja. Tas bija rietuma vērtības, tā bija integrācija Eiropas Savienībā un NATO. Un kas pēkšņi mainījās? Ik pa laikam mainās favorīti un viena otra vienošanās, kas tiek slēgta pa jaunu kaut kur klusiņām, tā kļūst stiprāk par iepriekšējo. Bet tad Andris Čēle sāka nepatikt vai bija kāds labāks piedāvājums? Es to nevaru izvērtēt, es tikai varu apstiprināt to, ka tās sadarbības formas, kādas ir bijušas, nu, teiksim tā, varētu tikt traktētas kā vienošanās. Vai jūsprāt arī šobrīd, piemēram, pastāv kādas vienošanās? Neapšaubāmi. Mēs ik pa laikam redzam vienā otrā medijā klaji izteiktu ziņu ar pieliktu interpretāciju gūzmu par labu vienam vai par labu otram politiskam spēkam. Un te ir tā Latvijas, varbūt arī man šķiet nedaudz traģikomika, kad Latvijā daudz runā par šo mediju neatkarību, bet, teiksim, ziņas no viedokļa bieži vien nespēja atšķirt. Pēdējā laikā izskanējušas runas, baumas par lielo valsts uzņēmumu privatizāciju, to starp Latvenergo, Latvijas dzelzceļš un īpaši Latvijas valsts meži, par kuriem ir dokuments pat Eiropas komisijā. Jūsprāt, kas notiek? Par šo jau jautājumu kopumā par valsts uzņēmumu tādu savdabīgu ieķīlāšanu vai vismaz apsolījumu ieķīlāšanu par viņu privatizāciju jau runā vairāk kā gadu. Ekonomikas ministram Kamparkungam vairāk kārtīgi bijušas sarunas par Latelekoma privatizāciju, neskatoties, ka tirgus ir ļoti slikts šobrīd. Latvenergo arotbiedrība ir paudusi nepārprotams satraukumu par iespējamo Latvenergo privatizāciju, un kā mēs redzam, tad tiek piemeklēti šobrīd jauni vadītāji ne jau no Latvijas profesionāļu vidas, bet tiks meklēti ārzemēs, droši vien tie, kas orientējās labāk lielo elektroenerģijas gigantu interešu lokā. Un tas, kas ir redzams šobrīd par Latvijas mežiem, tas jau dokuments nav šodienas. Izrādās, viņam jau ir ļoti sena vēsture. Tas ir kārtējis tikai apstiprinājums par to, ka no sabiedrības tiek slēpti. Premjers apgalvo, ka tās ir tikai baumas, kuras izplata politiskie konkurenti, to starp Tautas partiju. Es domāju, ka te vajadzētu runāt nevis pa baumām, bet pa faktiem. Kamparkungam ir bijuši vairāk tikšanās par Latelekom privatizāciju, tas ir fakts. Fakts par to, ka tiek meklēts ārzemēs, tiek meklēta Latvenergo vadība, ir fakts, tas ir publiski paziņots. Un tas ir fakts, ka Eiropas komisijas mājaslapā karājās šīs dokuments, ko sauc par, teiksim tā, piekrišanu Latvijas mežu privatizācijai. Nu, tie fakti, te nav runa par baumām. Šie fakti tiek slēpti. Protams, līdz vēlēšanām tas būtu ļoti nepatīkami valdošai koalīcijai. Bet saprotiet, ņemot arvien vairāk kredītu, droši vien, ka kredītņēmēji, tas ir kredītdevēji no kredītņēmēja Latvijas valsts, no Latvijas valdības saka, nu, bet kā tomēr ir ar to nodrošinājumu, ja? kā jūs atdosiet to naudu? Un tā viena no lietām, protams, ir pārdot Latvijas valstī piederošos aktīvus.
Nu, bet vismaz varēsim atdot daļu parādu, varbūt. Tāds droši.